Re, viss ēters ir te! Nepieklavierēm kā ierasts, bet 9. rindā skatītāju zālē maestro Raimonds Pauls šodien saņēma vēl vienu skaistu dāvanu savā apaļajā jubilejā. Tautas deju ansambļa Zelta Sietiņš sarūpēto koncertu ar viņa paša komponētu deju mūziku. Un no Lielās ģildes turpina Aija Kīnce. Atpazīstamas mīļas, melodiskas un labi dejojamas dejas. Tomas Jēkabs, Markus Karlīna, Sāra Zane un citi mazie Zelta Sietiņa dejotāji. Horeogrāfija ar Raimondu Paulu mūziku raksturo šādi. Dažas dejas ir diezgan atraktīvas un dažas arī ir diezgan lēnas. Kāda ir Paulam tā mūzika? Normāla. Ar Zelta Sietiņu vadītāju Baibu Šteinu Paulam sadarbība ir ilgstoša. Daudzas dejas iekļautas arī vispārējo dziesmu un deju svētku un skolu jaunības deju svētku programmā. Apmēram es jau jūtu, ka deja ir deja. Ja? Es nevaru ciest tās garlaicīgos numurs. Man patīk, ka kājas pa gaisu. Un tad jau arī tas melodijas tāds piemeklē, ja kas ir tāds. Kaut ko atgādina latviešu tautu dziesmas, vai ne? Ja kaut kā viegli uztveram Bārdu bērniem ir sevišķi. Savu deju komponistam bērni vēlas sirsnīgas lietas. Es novēlētu 80 gados viņam izturību, lai viņam padotos spēlēt labāk klavieres. Nodejot deju. Daudz veselības. Es novēlētu, lai viņš visu laiku dzīvotu. Un tieši tā saucas arī šis koncertu uzvedums – Dāvana maestro. Aija Kīncēns, Kupčs, Latvijas televīzija.